Sveicināti skatītāji no Vašingtonas. Šeit ir 11 no rīta un samits tūliet sāksies. Man aiz muguras var redzēt, ka ierodas valstu līderi un te notiek tā saucamie doorstepi. Un pavisam drīz jānāk arī Latvijas prezidentam. Mēs varam ar viņu aprunāties īsi pirms samita sākuma. Un jāteic, ka samita šīs priekšnojautas ir iesākušās uz tāds ļoti pozitīvas nots. ASV prezidents paziņojas, ka ASV un virkne citu NATO sabiedroto tuvāko mēnešu laikā nosūtīs Ukrainai 10 pretgaisa aizsardzības sistēmu un tostarp vismaz 4 no jaudīgajām Patriot sistēmām, kuras Kīva tiešām ir ļoti izmisīgi meklējusi, lai palīdzētu tām aizstāvēties pret Krievijas uzbrukumiem. Un šis Baidena teiktais tika uzņemts ar milzīgiem aplausiem. Un lūk, ko vēl ASV prezidents teica. Lūdzu video. Russia will not prevail. Krievija neuzvarēs. Ukraina gūs virsroku. Ļaujiet man pateikt, pārliecinoši vairākums amerikāņu saprot, ka NATO padara mūs visus drošākus. Tas, ka šodien šeit ir pārstāvētas gan demokrātu, gan republikāņu partijas, liecina par šo faktu. Amerikāņu tauta zina, ka viss progress, ko esam panākuši pēdējos 75 gados, ir noticis aiz NATO vairoga. Un vērts ir pieminēt, ka Baidens runāja tiešām spēcīgā, skaidrā balsī, jo te Vašingtonā ir īpaša uzmanība pievērsta Baidena veselībai un spējai būt par NATO vadošās valsts vadītāju, it īpaši pēc viņa izgāšanās debatēs pret bijušo ASV prezidentu Donaldu Trumpu. Un lūk, ko saka Maršala fonda pētniece šeit, kas strādā Vašingtonā. Paklausīsimies. Baidenam šī ir liela pārbauda šonedēļ. Viņam būs 3 ļoti intensīvas dienas ar tikšanām, samitā un beigās vēl būs preses konferences. Un viņš nemēdz dot preses konferences tāda, kāda būs ceturtdiena. Tas nozīmē, ka visi skatīsies, vai viņam tomēr būs tā izturība, vai viņš varēs vadīt brīvo pasauli, tā kā viņš pats bija mēdz teikt, ka viņš ir brīvās pasaules galva. Visi skatās uz šo jautājumu, es teiktu gandrīz pat vairāk nekā par to, ko NATO šonedēļ panāks. Svinīgajā pasākumā, kas ir veltīts NATO jubilejas 75 gadu jubilejai, pirms sāka šis samits un tā intensīvā darba kārtība, arī NATO ģenerālsekretārs, kurš ir sabijis amatā 10 gadus, jo dalībvalstīm viņa vietā bija grūti atrast aizvietotāju, proti Jens Stoltenbergs, viņš tika pie īpaša ASV apbalvojuma. Tas notika tieši tajā pašā zālē, kur tālajā 1949. Gadā tika parakstīts NATO dibināšanas līgums. Bet, kā var redzēt, tad mums šeit doorstepi turpinās. Šobrīd runā Beļģijas premjers, un mēs tagad gaidām, kad nāks un varēsim aprunāties ar Latvijas prezidentu.